Re, viss ēters ir te! Tik daudz gaismiņu, tik silts telpās un elektrība, kuru drīkst ieslēgt jebkurā laikā. Tādi pirmie iespaidi par Rīgu ir 20 bērniem un jauniešiem no Ukrainas lielākās bērnu slimnīcas, kuri sākuši rehabilitācijas kursu Latvijā. Visi šie pacienti nāk no Krievijas okupētajām teritorijām. Tāpēc psihologi uzsver, ka vairāk par dažādām nodarbībām bērniem vajag izgulēties un atpūsties no kara tuvuma. Vairāk stāstāja Kīns. Šos smieklus un pikošanos nevar pārtraukt gaisa trauksme vēstot, kas teikšus jāmeklē patvērums no Krievijas raķetēm. Psihologi, kas pavada bērns, uzsver, ka svarīgi ļaut viņiem vienkārši būt bērniem, daudzīties un darīt blēņas. Visi atbraukušie ir pārsteigti par to, cik daudz gaismas ir Rīgā. Tik skaisti un jauki viss. Visi ir tik draudzīgi, mīļi. Bērni slēdz iekšā visas lampiņas, jo zina, kas ir gaisma, un nav gaisa trauksmes. Tāds miers, kā mājās, kā pie savējiem, kā pie mums līdz 24. februārim. Te visu laiku ir gaišs un ir daudz auto, liela satiksme. Esam uzsākuši sadarbību ar bērnu slimnīcu Ukrainā, lielāko bērnu slimnīcu, kurā līdzīgi kā mūsu bērnu slimnīcā nonāk bērni no visas Ukrainas. Un pēc slimnīcas lūguma mēs šobrīd organizējam psihoemocionālās rehabilitācijas nometni 20 Ukrainas bērniem, viņu mamām. Atbraukušie bērni ir vecumā no 6 līdz 17 gadiem. Katru dienu viņi piedalās atbalsta grupās, dodas uz basēnu un fizioterapiju. Tas patiešām ir viens no svarīgākajiem īstenībā atbalsta veidiem, ko mēs varam sniegt drošu, mierīgu vidi, kurā nekrīt bumbas, kurā nav jābaidās nepārtraukti par to, kas notiks tūlītās. Šie ir bērni, kuri ir piedzīvojuši Krievijas okupāciju, un tādējādi viņiem ir, protams, radusies pietiekami smaga emocionāla trauma. Jā, Lugansk. Es esmu no Luhanskas, tur ir okupēta teritorija, ienāca krievi, un mēs nolēmām braukt prom. Te ir ļoti skaisti, un es vēlētos, lai man ir labas emocijas. Man īpaši patīk viesnīca. Ukrainas slimnīcas psiholoģi, kas pavada bērnus, uzsver, ka lielākajiem ir svarīgi mierīgi un ilgi izgulēties. Grupā ir vairāki bērni ar diabētu, un viņiem īpaši nozīmīgs ir režīms, regulāras ēdienreizes un insulīna ievadīšana. Gaisa uzlidojumu laikā tas nav iespējams, un tieši hronisko slimību pacientiem veselības stāvoklis krasi pasliktinās. Mēs visu laiku piedzīvojam trauksmi. Gaisa trauksme. Mums ir maz gaismas un skolām regulāri atslēdz gaismu un internetu. Un mēs atrodamies nepārtrauktā uztraukumā, nezinot, kas sekos tālāk. Te ir augstāks nekā Ukrainā, pie mums ir siltāks un gaismas daudz. Pie mums visu taupa. Nu, davai. Ievēlējies? Da. Nu, viss piepildīsies. Da, ir jau. Ukrainai novēlu uzvarēt karu, bet sev, lai mēs atgriežamies jau mierīgā Ukrainā. Šī ir pirmā bērnu grupa, kas ar ziedotāju atbalstu ieradusies bērnu slimnīcas fonda organizētā rehabilitācijas braucienā. Liena Dambiņa cer, ka sekos arī citas. Viens šāds brauciens izmaksā 20 000 eiro, jo bērniem, viņu mamām un ārstiem bērnu slimnīcas fonds ar ziedotāju starpniecību sedz visus ceļa un dzīvošanas izdevumus. Aiki Indzainis Kupč, Latvijas televīzija.